Esiet sveicināti RTV skatītāji! Jūsu ekrānos raidījums ikdiena. Ko tad šovakar stāstīsim? Kādi atbalsta instrumenti visvairāk nepieciešami uzņēmējiem? Ogrē turpinās šogad uzsāktā tuneļa būvniecība. Liepājas koncertzāle Lielais Cintars pamazām atkal ieskandina koncerti. Ekonomikas atjaunošanu un attīstību pēc COVID-19 sāks ar palīdzību jau eksportējošiem uzņēmumiem. Paredzēts, ka tādējādi 3 gadu laikā eksporta pieaugums sasniegtu 4% gadā. Par to, kādi atbalsta instrumenti visvairāk būtu nepieciešami, ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūru Ādažos diskutēja uzņēmēji. Turpina Sandra Leitāne. Līdz šim eksporta pieaugums ik gadu bija apmēram 2%, bet līdz ar COVID-19 ierobežojošajiem pasākumiem tas sarucis vidēji par 20 līdz 30%, tomēr ne visās nozarēs. Bioloģiskās pārtikas ražotājiem uzņēmumam Lateco Food, kas bāzējas Ādažos, visticamāk izdošoties sasniegt arī nosprausto mērķi. Šogad mūsu mērķis bija sasniegt 70% eksporta, un visticamāk mēs arī realizēsim savu mērķi. Mūsu nozare ir salīdzinoši veiksmīgi tikusi cauri šajā Covid problēmas laikā bez īpašas ietekmes negatīvas, jo pārtika ir tā lieta, ko cilvēki tomēr lieto uzturā un bez kuras mēs dzīvo tomēr neviens nevaram. Ar eksportējušiem uzņēmumiem arī tikšot sākta Latvijas ekonomikas stabilizēšana. Šim mērķim tiek izstrādāts speciāls plāns ar vairākiem virzieniem. Kopējais tas ekonomikas atjaunošanas plāns ir 600 miljonu eiro. Tā pamata ideja ir, ka ir jāatjauno Latvijas ekonomika caur uzņēmumiem, kuri šobrīd jau var, jau dara, un kuriem nepieciešams tā kā papildus palīdzība, lai palielinātu gan jaudas, gan investētu, teiksim, inovācijās un pēc tam atgrieztos jau normālā darba režīmā augstākā līmenī, nekā tas bijis pirms krīzes. Lai piešķirtais finansējums tiktu izlietots pasākumos, kas uzņēmējiem visvairāk nepieciešami, Ādažos notika diskusija. Uzrunātie teica, ka šobrīd visvairāk eksportē uz Skandināvijas valstīm, bet atbalstu vēlētos jaunu tirgu iekarošanā. Jautājumu un neskaidrību par piedāvātajiem atbalsta instrumentiem gan vēl ir daudz. Bet, teiksim, inovācija voucher, es pa viņiem esmu dzirdējis, varbūt ir kaut kāds dažs sfērs, kur viņas arī varētu pielietot, piemēram, produktu sertifikācijai. Ja? Mēs par to domājam, tagad ražojam, izstrādām jaunu produktu, ko mēs sertificēsim, tad mēģināsim piesaistīt šo inovāciju voucher, jo sertifikācijas izmaksas ir diezgan būtisks. Tas ir 10 000 eiro visu. Visvairāk uzņēmējus interesēja atbalsts starptautiskajā marketingā. Savukārt, lai novadā ienāktu jauni investori, pašvaldībai visvairāk būtu nepieciešams finansiāls atbalsts jaudīgāku komunikāciju izveidē. Ekonomikas atjaunošanas plāns paredzēts 3 gadiem, kur laikā eksporta pieaugumam būtu jāsasniedz 4% gadā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Rīt noslēdzas mācība gads un audzēkņi saņems liecības. Daudzās skolās tā ir arī reize, kad suminēt labākos skolēnus. Ventspilī šoreiz laureātu daudz, balvas un atzinība 66 ventspilniekiem. Šonedēļ Livonijas ordeņa pilī tika pasniegtas pedagoģiskā darba inovācija fonda balvas Ventspils skolēniem un pedagogiem. Tā kā Latvijas 16. Atklātās olimpiādes dizainā un tehnoloģijās rezultāti tika saņemti tikai 22. Maijā, tad jau iepriekš paziņoto laureātu rindas papildinājās un kopumā tika sveikti 66 skolēni un skolotāji, kuri parādījuši labu sniegumu nacionālajās priekšmetu olimpiādēs, konkurso zinātniski pētniecisko darbu izstrādē, kā arī muzikālajās skatēs. Ievērojot šobrīd noteiktos drošības pasākumus, laureāta godināšana tika organizēta 3 daļās. Pedagogus un jaunos talantus sveica Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs, domas pārstāve Ilze Buņķe un izglītības pārvaldes vadītāja Ineta Tamane. Mēs godinām savus labākos, izcilākos skolēnus, kuri ir mācību gadu aizvadījuši ar labām sekmēm un arī ir startējuši dažādās mācību priekšmetu olimpiādēs un zinātniski pētnieciskos darbos. Un vēl vasaras jūnija mēnesī būs arī apbalvošana skolēnu mācību uzņēmumiem, kur vēl šie rezultāti valsts līmenī nav pasludināti. Tā kā šodien svētki godināsim 42 skolēnus un 24 skolotājus.
Valstī ieviesta ārkārtējā stāvokļa dēļ šogad vairākas olimpiādas mācību priekšmetos nenotika gan reģionālajā, gan valsts līmenī. Savukārt citas tika organizētas attālināti. Tomēr Ineta Tamani uzsvēra, ventspilnieki sevi ir labi parādījuši. Ja iepriekšējos gadus valsts līmenī mums ir bijušas 2-3 balvas, tad šogad tās ir 5 valsts līmeņa balvas, tātad divreiz vairāk. Un arī īpaši labi rezultāti ir zinātniski pētnieciskos darbos. Es arī teicu, ka šeit ir 5 godalgotas vietas mums valstī, kas arī nekad mums tik augsti rezultāti nav bijuši. Ir iepriekšējā gadā bijuši 3 un 2 pirms tam, tā kā rezultāti ir labi. Un es domāju, varbūt, kas tam ir par iemeslu vai kāpēc. Domāju, ka Ventspils bērni nebaidās runāt attālināti, mēs tomēr esam tehnoloģiju pilsēta, un tāpēc arī tā mūsu dalība attālināta šajās te konferencēs. Es domāju, ka arī šeit var būt rezultāti tie, ka mūsu bērni ir drošāki un tehnoloģijas ļoti labi lieto, kas arī šeit ir rezultāts. Vairāki 12. Klašu audzēkņi, kuri piedalījās pasākumā, bija patīkami pārsteigti par sev pievērsto uzmanību, jo sākotnēji nav gaidījuši tik labus rezultātus. Esmu ļoti laimīga, ka es esmu šeit. Sākumā es nedomāju, ka es dabūšu pirmo vietu, gan Ventspilī, gan Rīgā, jo es sapratu, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuri ir talentīgi, kuriem ir krievu valda labāk nekā man, bet es esmu šeit un es esmu laimīga. Es ļoti centos, patiešām mācījos, it kā piedalījos daudzās olimpiādais, bet paveicās tieši vācu valodā. Pateicoties manai skolotājai, acīm redzot vācu valodu, tas ir mans zirdziņš, tur arī bija panākumi, bet matemātikā un ķīmijā netik labi. Patīkami, ļoti labi. Pedagoģiskā darba inovāciju fonds Ventspilī tika izveidots pirms 25 gadiem ar mērķi atbalstīt labākos skolēnus un pedagogus. Solvita Demantē, Ļesep Šeņenko, Renārs Boļševits, Kurzemes televīzija. Tikmēr Ogrē norisinās šogad uzsāktā tuneļa zem dzelzceļa būvniecība. Darbi tur notiek, lai mazinātu pēdējo gadu traģisko negadījumu statistiku. Plānots, ka tunelis tiks atklāts šī gada septembrī. Plašāk Krista Didzēviča. Dzelzceļa sliedes Ogri sadala divās daļās, un to šķērsošana ikdienā teju katram pilsētniekam ir ierasta lieta. Tāpēc, jo biežāk tām iet pāri, jo vieglāk aizmirst, ka neievērojot drošības pasākumus, tas ir arī dzīvībai bīstams ceļš. Ļoti svarīgi droši šī dzelzceļa šķērsošana. Šis ir tāds mūsu tāds, nu, sāpju bērns par to, ka šeit ir 7 sliedes. Un vai nu vecāku gadu gājumu cilvēki, vai arī jaunieši, bieži vien aizmirst, kad viņi ir uz sliedēm un ir iespēja pakļūt no vilcēm. Tāpēc šeit ir nepieciešams tunelis. Tā būvniecība tika uzsākta tieši pirms gada pagājušajā maija beigās, tā kā ziema šogad bija silta un atļāva gājēju tunelī Malkalnes prospektā strādāt visu gadu nepārtraukti, šobrīd darbs tiek paveikts ātrāk kā plānots. Līdz šim izbetonētas galvenās konstrukcijas un ir atjaunot arī iepriekšējā vilcienu satiksmi pa sliežu ceļiem, proti satiksmē tagad iespējams izmantot visus sliežu ceļus. Šobrīd aktīvi turpinās iekšdarbi un labie kārtošanas darbi. Lifti ierīkošana, visas santehnikas darbi, tā arī lietas ūdens kanalizācija, elektrības darbi, kas vēl vajadzīgs, nu, apiekārtošanas darbi. Nu, tā kā ir vēl kaut kādi 3 mēneši, ko šeit padarīt, un tad jau 1. septembrī, es domāju, kad mēs varēsim jau baudīt šo te tuneli. Tuneļa nepieciešamība uzsver arī paši ogrēnieši. Te bija ļoti daudz avārijas, kuri skolnieki gāja bojē, veci cilvēki. Tāpēc es domāju, ka tās nav slikti, tas gājiens zem tiem sliediem. A kā jūs domājat, te taču visi cilvēki iet uz priekšu atpakaļ? Te liels centrs ir, tur daudz dzīvo, tas ir vajadzīgs. Jūs arī ikdienā šķērsojat sliedes? Jā, nu varbūt ne tik bieži, es vairāk tur savu centrēju, bet te taču ir ārstniecības, ir uz turienējiem un veikali ir, viņš ir vajadzīgs. Tunelis pilsētā savienos skolas ielu un Malkalnes prospektu. Tajā būs arī lifts cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un māmiņām ar bērnu ratiem, lai nokļošana otra puspilsētai būtu daudz vieglāka un, protams, drošāka.
Kristi Cidzēviča, Artis Supe, Ogris Apriņģa ziņas. Pēc pāris mēnešiem augustā uz Aglonu dosies tūkstošiem turistu, lai piedalītos Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos. Gaidot viesus, pašvaldība sākusi dažādus projektus infrastruktūras uzlabošanai. Jau pagājušajā vasarā devāmies uz Aglonu, lai vēstītu par Latvijas-Lietuvas pārobežu projekta ekoturisma attīstība Latvijā un Lietuvā īstenošanu. Tā gaitā pie Aglonas vidusskolas tika uzstādīti āra trenažieri fizisku vingrinājumu veikšanai brīvā dabā, kā arī iegādāti katamarāni, ūdens velosipēdi un subdēļi. Šogad projekta realizācija turpināta uzstādot papildu inventāru. Šogad projekta noslēguma gadā esam uzstādījuši pontonu, kur piestāt katamarāniem un laivām, un esam uzstādījuši arī teleskopu. Tātad, lai teleskops būtu pievilcīgākā vidē, mēs nomainījām arī koku bruģi, tika uzstādīti soliņi atjaunoti, lai būtu ērtāk apmeklētājiem, turistiem izbaudīt ezeru, izbaudīt Aglonas dabu. Teleskops ir ļoti labs papildinājums šī projekta ietvaros, jo ar tā palīdzību var vērot gan putnus, gan arī ūdens augus. Starp citu var arī novērot Cirīša ezera upursalas dabu, upursalu. Un jā, pateicoties izstrādātajai aplikācijai Pure Water, var iepazīt gan arī tos ūdens augus, gan arī dzīvniekus. Pieprasījums pēc ūdens turisma inventāra pērn bijis ļoti liels nevien vietējo iedzīvotāju vidū, bet arī no ārzemju turistiem. Ņemot vērā šī brīža situāciju pasaulē un apzinoties ceļošanas ierobežojumus, projekta īstenotāji cer, ka šovasar interese nemazināsies vismaz turistu no citām Latvijas pilsētām vidū. Šis projekts ir bijis tā kā āmurs naglai uz galvas, jo pateicoties šim projektam, aktīvais turisms Aglonā ir palielinājies 7 reizes. Nu, šogad ar Covid noteikti, ka būs mazāk, bet mēs ļoti cītīgi strādāsim, lai aktīvais turisms un vispārīgi turisms Aglonā nesamazinās, lai tas kritiens nav tik sāpīgs. Līdz šim mums bija plosts, ar ko varēja doties uz Upursalu, bet plosts jau savu laiku bija diezgan ilgu pavadījis uz Cirīša ezera, un viņš vairs nebija izmantojams turistiem. Un tāpēc arī mēs izvēlējāmies katamarānus. Izaicinājums varbūt bija specifikāciju rakstīšana, lai tiešām nopirktu kvalitatīvu inventāru un lai tas arī ilgi turistiem kalpotu. Gatavojoties jaunajai turisma sezonai, Aglonā un Aglonas novadā pie dabas objektiem atjaunoti arī informācijas stendi. Tāpat aktīvās atpūtas cienītājiem ir iespēja bez maksas iznomāt velosipēdus Aglonas turisma informācijas centrā. Saicinātu visus nevis atbraukt tikai izbraukt ar katamarānu par velti, bet iebraukt arī turisma informācijas centrā, paņemt to velosipēdu un tad tās 3 dienas maksimāli uzkavēties Aglonā, Aglonas novadā, iebraukt kādā muzejiņā, apmesties pie kāda no mūsu uzņēmēja, jo mums ir īstenībā tik daudz viesumāja, ka veselu mēnesi no vietas katru nakti var nakšņot citā viesumājā. Šobrīd valstī ieviestās ārkārtējās situācijas dēļ ūdens turisma inventārs gan vēl nav pieejams, taču jau pēc 9. jūnija turisti aicināti sekot līdzi aktuālākajai informācijai par tā iznomāšanas iespējām un noteikumiem Aglonas novada mājaslapā. Beatrise Jakobsāne, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Šonedēļ Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars norisinājās pirmais koncerts klātienē, kuru bija iespēja klausīties 20 apmeklētājiem un tiešsaistes klausītājiem. Koncertzāles pārstāvis skaidro, ar šādu pasākumu, protams, nopelnīt nevarot, taču tas esot apliecinājums mēģinājumiem atsākt ikdienas darba ritmu. Liepājas koncertzāles Lielais Dzintars pārstāvi stāsta, ka ideja par šādu koncertu radās divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, savu jubilēju svin viens no populārākajiem Latvijas komponistiem Imants Kalniņš, un šo svētkus nevarot neatzīmēt. Otrkārt, gan paši koncertzāles darbinieki, gan klausītāji esot sailgojušies pēc kultūras pasākumiem. Un lielajā tūkstotiem apmeklētāju paredzētajā zālē pulcējās tikai 20 Imanta Kalniņa mūzikas cienītāji, kuri pirmie paspēja nopirkt biļetes. Neskatoties uz to, ka pasākums neienesa peļņu, vēl
atgriezties pirms pandēmijas laika kultūras dzīvē ņēmusi virsroku. Atbilde, protams, ir acīmredzama. Mūsu koncertzāli ir būvēt 1000 cilvēkiem, nevis 20 cilvēkiem, lai gan tās pirmās 20 biļetes bija izpirktas vienkārši vienā brīdī. Mums ir tomēr iespēja izmantot Valsts kultūra kapitāla fonda līdzfinansējumu un, protams, arī tiešraidē naudas, ko mēs dabūjam, mēs, protams, arī varam sēdzam daļu no izdevumiem. Koncerta apmeklētāji stāstīja, ka esot sailgojušies pēc kultūras pasākumiem un Imanta Kalniņa dzimšanas diena esot lielisks iemesls atsākt dzīvi iepriekšējā režīmā un bailes iziet sabiedrībā neesot. Jāsaka, ka tik ļoti esmu nocieties, ka vairs pat nedomāju par to, ka varētu būt kaut kāda bīstamība. 3 mēnešus gandrīz mājās sežot vairs nevar iztaukt. Citādi varbūt es nebūtu izkustējies, bet uz Imanta Kalniņas nakts vidū celšos un nākšu. Es, protams, ļoti gaidīju šo mirkli un tāpēc ar patiešām lielu prieku devos šodien no Rīgas uz Liepājas koncertu. Koncertprogramma Kamēr vien gliemeži skrien tika veidota pirms 4 gadiem, kad Imants Kalniņš svinēja savu 75. Gadu jubileju. Un kā atzīst mūziķi, viņi vēl aizvien nesot beiguši to svinēt. Koncertuzvedums veidots kopā ar režisori Māru Ķimeli. Savukārt pats jubilārs nekāp uz skatuves, bet video ierakstā dalījās esejiskās pārdomās par laika ritējumu. Dārzā izgāja pieaugušais. Dārzs bija pārvērties. Asfaltētā. Maks saldos tālieta. Kā tas Jāsaka, ka par šiem 4 gadiem arī man pašam pie manis ir atnākuši vēl pāris dziesmas, ko es būtu zinājis pirms tiem 4 gadiem. Es noteikti gribētu būt viņas iekļaut arī šajā koncertu programmā. Tā kā tas varēs atgādīt to, ka tās dzīves tiešām ir dzīves. Jūs zināt, kāda ir bijusi muziķiem kāds ir bijis šis laiks, šie pāris mēneši. Un tas ir milzīgs prieks, ka varam svinēt Imanta dzimšanas dienu. Es zinu, ka šī slimība ir traka, bet mums jāzina arī, kā mēs turpināsim dzīvot. Bet, manuprāt, ja mums ir Imanta mūzika, tad mēs turpināsim dzīvot, un mēs turpināsim dzīvot skaisti un vērtīgi. Koncertzāles pārstāvji atzīst, ka arī vasarā plāno turpināt koncertus ar nelielu apmeklētāju skaitu. Tomēr ļoti cerot, ka drīzumā pasākums klātienē drīksties baudīt vairāk nekā 25 cilvēki. Anna Jakštēlu, Izpuķēvits, TV Kurzemē. Tas arī viss, ko šovakar vēlējāmies tev pastāstīt. Paldies, ka skatījies un uz tikšanos atkal rītvakar. Atā!